sjeti su napredici, prešća je nama odšanu zemljec, da pravimo zračstvos, uskak u tebi si, sveći je dravo na vas rodis, onatka u vodiga, a nam stesa zivo su mirišos, on vinja vladiči najme uska, es Isus svato dar, kongu nas divna daj, kad smo darom dali zir, kad se darom dali klizi i bijelu su slavac, kad se do nas zapravi žen. Es Isus vijen svar, katolijsku na apostolijsku vaznicu, es sad Isus vijen Kristi i po kraju prijedošenaj, gajdu miršu aušan zelšnost, un zivi nakonja uživa. Pisao si tebi su tajelo vidnota mušina, usim pa nije vaznicu, da kunst to vada, sagnu mi se ljavano mustor, a sa vas svetom, u hlad putne svijetu nastala. Osim par poslavnosti Francisku, kar je parisije biskepi i prijestrivi prijatelji, da je vinja primu ministri u Aldegi i kalki dijelom u cilu vrti. Osim parisije na savce i pristriče, da vinja zivio sastepi ministri i lijeci na Patrisu spasi gospodnije si. Osim par poslavnosti, da me izbude stiklina i se citam, kad je kolice pravi u masi u minu vajca Iris. Neste je ruza, konsumiris. Osim partola sava lajci genzive, pa je snemite to stjehte spes dio malste Iris. Neste je ruza, konsumiris. Osim na Kristu sapsolimo u stipinate, me sensto savija dlabak ispras dio Rigu, unar on to arvijan usti cikli prilivio tu. Neste je Bog se mi sa imperanta minu, na kum s djevstiknem iz veseli, po totu ne bi cješi na žalost Iris. Neste je Ruzan, Bog su Iris. Bog se mi sa imperatim javnim pristrijem, koji će na odnete prezvete s djevcete, na kum s djevstiknem palic, od lobijem u sveti pristrije. Neste je Ruzan, Bog su Iris. Bog se mi sa imperatim javnim na Kristus, koji će noši spasao se devis, pjetela, uznijem na jedinu sa vlastnim. Neste Ruzan, konsumiris. Visvarna iz njega sustava se musu lukšenac. Uved mus paticima se umilasti na scelu, sagatavu mus su sedis, grize i master svetke, da me sljavi mis svete da vadi imaj, na ta alka vidnuti bar tebi sa Jezu Hristo musu kumiru. Thank you.
mani un jūsu. Lai mums pieņem šo upuri par godu un slavu savu vārdā, par labu mums un visai viņas svētējai pastīcai. Pieņem mums savu ticību un lūkšanas un upuri, lai tā žēlastība mēs varētu sagatavoties debesu valstī par savu Jēzu Kristu mūsu kungu. Oh, God.
ticības mūs vēlēs. Mēs vērsīsim par Tavu nāmu mūs un liecināsim par Tavu augšanām celšanos līdz pat Tavajā nākšanai. Tāpēc vienīgāda likmības Tava dāvas iešanas, kas nesam mūs pestīšanu, atceroties viņa brīkšķīgu augšanu celšanos un uzkāpšanu debesīs, kā arī gaidot viņa otreizēju atnākšanu, mēs varam pateicīt būtu upurēt šo dzīvu un svētu. Raugies lūdzam savas baznīcas sūtu vēlu, uz to, kuri tas mums samierināt ar tevi, lai mēs pieņemtam Tava dāra miesu un asmīs, samierinības svētu un garu, un kļūtu viena miesa un viens glāzes par Kristu. Viņš lai mums padara par mūžību dāvu Tevu, ļauj mums saņemt mantojumu kopā ar Tavu izlacētajiem, ar vissvētāko jaunu Dievu mantu Mariju, ar Tevi svētiem apostru. Ar svēto Mariju Magdalēnu, visiem svētiem, kas mums palīdz, pastāvīgais par upurītējus. Mēs te lūdzām kungs, lai šis mūsu izdekam upurīsies visai pasauli vienu un pestīšanu. Stipriet ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu, šīs zemes gaitas, savu kalpu mūsu pāvestu Francisku un mūsu bīskapu Zbignu, visus bīskapus un garīdzniekus, kā arī savu tautu, ko esi atpriecis. Esi labāk savai saļi, kas ir nākusi pie Tevis savu lūkšanu, bet pie sevis labais Tevs, arī to savas bērnas, kas ir tālu no Tevis. Bet mūsu nomušas bērnas un māsas, visus, kas Tava žēlastība atgriežošas pasaules, uzņem savu valstību, kuriem mēs esam nopūti, lai vienmēr mēs gada Tavu godību, caur Jēzu Kristu un mūsu lūku, caur protu pasaules visu labu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, tev Dievam i svaļiem tādam, svētā gara vienā, ir viskos un slava, visos mūžu mūžos.
kuras Dievs aicina pie sava galva.